Re! Viss ēters ir te! Pērn decembrī veikts aptaujas rezultāti liecina, ka katrs otrais Latvijas iedzīvotājs ir saskāries ar diskrimināciju sava vecuma dēļ. Kā aizspriedumi par vecumu ierobežo katru individuāli un attiecības ar citiem? Par to vairāk šorīt jautāsim sociāla antropoloģei Annai Žabickai. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par diskrimināciju un vecuma dēļ, tad tiek lietots tāds moderns jēdziens kā ageisms. Sarunas sākumā mēs lūksim nedaudz varbūt plašāk iezīmēt to ainu. Ko tad šis vārds sevī slēp, ko tas ietver? Jā, nu patiesībā ageisms ļoti vienkāršs vārds. Tas ir tāds darināts no vārda age, angliski vecums. Un tas apzīmē dažādas mūsu aizspriedumus, stereotipus un beigās arī teiksim, tādas aktīvas formas diskriminācija, kas ir saistīta ar konkrētu vecumu. Proti, tās ir mūsu gaidas pret konkrētu vecumu, kaut kādas mūsu ekspektācijas, ko mēs sagaidām no katra cilvēka konkrētā vecuma posmā. Un turklāt, ageisms iet kopā vienmēr roku rokā ar dzimumu cilvēka, ar cilvēka dzimti, ar cilvēka etnisko piederību, reliģisko piederību un tā tālāk līdz ar to. Teiksim, viena vecuma cilvēki pilnīgi noteikti ageismu var izjust ļoti, ļoti atšķirīgi. Diskriminācija vecuma dēļ, cik bieži Latvijā cilvēki ar to saskaras un ko tas var nodarīt ikvienam no mums, tad, kad mēs kaut kādu to attiecīgo vecumu sasniedzam? Mums, protams, ir grūti pateikt, cik realitāte cilvēki ar to bieži saskars, bet jālūk nesen tātad veiktais Tele2 un Norstat pētījums liecina, ka apmēram puse no aptaujātajiem iedzīvotājiem uzskata, ka viņi ir saskārušies. Turklāt ar to saskars ne tikai, tiksim, kā mēs iedomājamies, vienmēr gados vecāki cilvēki, bet arī dzēn jaunieši, piemēram, no kuriem prasa darba vidē pieredzi, kuriem un kuras viņiem tās vēl nav. Līdz to šīs izjūtas par diskrimināciju ir ļoti izteiktas, kas varētu vedināt uz domām, ka nu, šī aizspriedumi sabiedrībā mums pastāv, bet grūti pateikt, protams, cik reāla ir diskriminācija, jo nu, tā ir tāda mazāk taustām, nekā tā būtu diskriminācija ar rases vai seksualitātes gadījumā. Jā, bet tomēr no tā varam mēs secināt, ka gadu skaidrs tādējādi var būt šķērslis dažādiem plāniem un aktivitātēm. Kā jūs teikt, no kā iedzīvotāji tad ir atteikušies tieši sava vecuma dēļ? Pilnīgi noteikti vecums izšķērs. Turklāt es gribētu vēl uzsvērt arī to, ka varbūt pat nav aktīvas diskriminācijas vienmēr visos gadījumos, bet cilvēki paši internalizē šīs sociālās gaidas, jo mēs ik viens esam nu, šīs sabiedrības loceklis un mēs esam uzauguši un veidojušies ar bieži vien tādiem līdzīgiem priekšstatiem, teiksim, kas piedienas vai kas nepiedienas konkrētā vecumā konkrētam cilvēkam. Līdz ar to, tas, ko teiksim, arī aptaujas dati rāda, cilvēki paši bieži vien atsakās, piemēram, no mīlestības, no attiecībām, no izglītības, no izklaidēm, jo cilvēkiem šķiet, ka viņu vecumu dēļ, viņi, teiksim, varbūt nav vairs gaidīti konkrētās izklaides vietās vai viņiem vairs nepienākas veidot jaunas attiecības. Ja? Un tas, protams, šī internalizētā sajūta, ka man kaut kas vairs nepienākas vecuma dēļ, ir saistīts ar to, ka nu, mums acīm redzot sabiedrībā ir diezgan tādi varbūt nosodoši vai katrā ziņā ļoti striktiem standartiem, kas piedienas un kas nepiedienas konkrētā vecumā. Līdz to, manuprāt, šis ir tāds trauksmes rādītājs, ja, ka cilvēki paši ir gatavi atteikties no kaut kādām lietām, ko viņi vēlētos darīt tādēļ, ka viņiem liekas, ka viņiem tas vairs nu, tā kā nepiedien. Man šķiet ļoti daudz pēdējos gados tiek runāts par tādu iekļaujošāku sabiedrību, arī droši vien šajā aspektā. Kā jūs teiktu, vai tie stereotipi, kas saistīti tieši ar cilvēku vecumu, vai viņu kļūst vairāk vai mazāk, un kas ir tas, kas palīdz mums tos mazināt? Nu, pēc tādiem kvalitatīviem pētījumiem, ar kuriem es šobrīd nodarbojos, es teiktu, ka situācija nekļūst labāka.
Un tas ir interesanti, jo no vienas puses jau mūsu sabiedrība diezgan strauji noveco. Tas nozīmē, protams, ka šo gados ir kā vecāku cilvēku skaits kļūst lielāks. Un es, kad saku gados vecāku cilvēki, nu tā ir milzīga amplitūda. Ja? Mēs nevaram likt vienā maisā, teiksim, 60-gadnieku un 90-gadnieku. Un tas, ko var novērot šobrīd, ka beidojas, es teiktu, arī tāds valstiska apmēra saspīlējums, proti, un apdraudējums sajūta par nākotni, ņemot vairāk, ka mūsu sabiedrība novecā. Nu, ko tad mēs darīsim, ja? tad, kad šis cilvēku skaits vecumā kļūst ar vienu lielāks. Un man, diemžēl, jāsaka, ka man sajūta, tiksim, arī pētot dažādus politikas dokumentus saistībā ar sabiedrības novecošanu, nu, nav iepriecinoša, proti, es teiktu, ka ārkārtīgi trūkst tāda politiskas apņemšanās par to, ka šis tiešām ir būtiski, kā mainās mūsu demografiskā situācija. Līdz to es teiktu, ka mēs varēsim redzēt turpmāk šo saspīlējumu saistībā ar demografiskajām izmaiņām sabiedrībā ar vienu biežāku, diemžēl. Viens ļoti būtisks aspekts droši vien šim jautājumam ir tas, kāda ir attieksme pret gados vecākiem cilvēkiem darba tirgū. Vai šeit ir redzamas nu, kaut nedaudz pozitīvas tendences, ka tā teikt, cilvēki netiek norakstīti, tiklīdz viņi sasniedz varbūt pensijas vecumu? Grūti teikt. Pēc šo aptaujas datiem mēs redzam, ka cilvēki saskars ar diskrimināciju, vai vismaz viņiem ir šīs izjūtas par to, ka viņi ir tikuši diskriminēti darba vidē. Nu, mums ir cerība no vienas puses saistībā tieši darba jomu, teiksim, labklājības ministrijai jau 2016. Gadā it kā tapa aktīvās novecošanas stratēģija ilgākam un labākam tieši darba mūžam. Līdz ar to es domāju, ka darba joma, nodarbinātība būs viena no tām jomām, kur mēs visvairāk redzēsim teiksim, dažādas veidas politikas dokumentus un izstrādes un rīcības saistībā ar novecošanu. Taču, liekas, mēs aizmirstam bieži vien, ka nodarbinātība nav vienīgā joma, kur šī aizspieduma stereotipi un diskriminācija izpaužas. Tā ir viena no un tā ir ļoti būtiska, bet mums ir arī veselības aprūpe. Mums būtu jāskatās kopumā uz sociālajiem pakāpojumiem. Un tiepšu laikā, piemēram, arī uz kultūras pakāpojumu piedāvājumu, uz piedāvājumu vispār aktīvi iesaistīties un turpināt savu dzīvi. Ja? Līdz to tas būtu jāskata daudz plašāk nekā tikai nodarbinātība, jo tad, liekas, mēs tomēr kaut kā devalvējam cilvēku vērtību tikai vienīgi uz šo nu, darba mūžu, kas ir diezgan skumji, protams. Jā, tieši tā, ik vienam ir tiesības arī un vajadzīgs izklaidēties, baudīt kultūru un baudīt dažādas citas priekšrocības, ko sabiedrībā vienkārši ir iespējams darīt. Paldies jums par šī rīta sarunu un vēlam veiksmīgu dienu. Paldies! Paldies jums arī! Par diskrimināciju savu vecumu dēļ, jeb eidžismu, mēs sarunājāmies ar sociālo antropoloģu Annu Žabi.